Īstenībā Jūrmala visa pilna ar šitādiem tētakciju parķiem. Pasties, kā tur forši staigā. Jā. Tā kā jaunatni droši var nākt šur, pasties, ja šis tīpa aiztaigi artis tāds. Jā. Mācību trās. Jā, tas ir tāda zanka te. 10 eiro, cik es sapratu ieeja. Nu ko? Ej, kur viņi visi. Tā kā droši brauc uz Jūrmalu atpūšaties, un cik es sapratu viņu 10. Nē, rekur. Ā, rekur ir cenas. Īstenībā. Rekur cenas ir pieauguši 20, jaunieši 15, bērni 12, bērni līdz 36 gadi 8. Rekur zaļās un visādas trases. Tā kā, zaties kā, tā kā, ja jums gribas izbaudīt droši, nāk. Jā. Bez visādi. Redziet, pasties šitādi labā. Laura, pasties. Laura. Jā, labs. Labs. Tā kā kaut kā tā.